apsveikums drīzāk ir forma. Tāpat mēs varētu teikt, ka arī apsveikuma kartīte ir forma vai apsveikuma dzejolis vai apsveikuma dziesma. Bet svarīgākais ir tas saturs, kas tur parādās, vai tā būtu kartīte vai dzejolis vai dziesma. Šis nav ne viens, ne otrs, ne trešais. Šeit, es domāju, tā ir kaut kāda unikāla forma, apsveikuma priekšlasījums, kas sastāv no ļoti daudzu literāru sacerējumu fragmentiem. Un te man liekas, es tāpat sākumā nespēju to iztēloties, ka tas rezultāts tāds sanāks, bet ļoti spēcīgi parādās kaut kas saistīts ar Latviju, latviešiem un mūsu valodu. Nesaukt par avantūru, bet iemesli ir vairāki. Viens ir tas, ka tas ir apsveikums valsts dzimšanas dienā, un tas man šķiet pietiekami labs iemesls, lai katru gadu izdomātu kaut ko jaunu, citādāku un interesantu. Un otrs iemesls ir tāds personiskāks dabas proti, lai ko es arī darītu, man pašam bieži vien patīk izdomāt sev dažādus apgrūtinājumus vai noteikumus, kas to izdomā, to uzdevumu padara sarežģītāk nekā sākumā varētu likties. Un tā ir nevis avantūra, bet azarts drīzāk, tā to varētu nosaukt. Spēcīgāko individu personīgā ierosme būs vienmēr saistīta ar dabas un kultūras apstākļiem, kuros tās dzīvo. Taisni liecas mugura un atskan maija zvērsts viens un viena dziesma visu zemju darba ļaudis kopā. Kopā esam mēs šai brīdī visi. Vīdzemes latviešu sīņā par zemu un mājām par atbrīvošanos no verdzības. Nastās ir asīm redzams. Kļuvuši glumi un slideri, Krišiņš atsēdās pirmais un sniedzās pēc mazā paegļa kātiņa. Zūd dien no dienas jaunībā, drīz dzīves gaitā nobeigtā. Vārde laiš caur otru nāsi, Annele atnet galvu pavisam atpakaļ, ja turpat viņa stāv bērsa vīrs ar vienu kāju tik nebedrē iekāpis. Bet es vari vairs. Ir īstas skulptūras, kurās neviens leņķis nav taisnots un kurās ik detai ir eiforiski liesmojošas, pārsteidzoši bagātas, mākslinieciskās fantāzijas augas. Cērfe pretinieku atraitījusi sacītam, ka viņš nesot skaists un nespēšot šo arī uzturēt, kad stārts aizgājis, cērve pārdomājusi, ka slikti darījusi. Kas tad tas? Tas jau skursteņš krāpis mas. Afiras šas pilsētas dvēseles krāsainas,
kliedzošas, kā tām zetes Rīga. Tā nī laikā jau ir pazīstama, kā ievērojams Eiropas, kā es nezinu, kurā gadā. Ja ne tūlīt drīz, tad katrā ziņā, tad, kad būšu beigusi ģimnāziju, jo vecāki mani bija nolēmuši skolot tālāk, tādēļ, ka man esot gudra galva. Spēcīga atvas es gās savukārt jau sākā no pavasaros tie pirmie uzziedēja gan tādas, kuras tās aizaudzis. Paldies, tas arī. Un kurš man bija? Grāmatu izvēle mani nepārsteidza, pat par sevi drīzāk man patīkam pārsteidza dažas grāmatas, par kurām es biju piemirsis. Kur saturs man likās kaut kādā ziņā interesants un gribēja, ja būtu bijis laiks, būtu gribējies palasīt mazliet vairāk, teiksim, traktoru labošanas rokas grāmatu vai vēl šo to. Pēc apskates kāteris jānovieto savā vietā, jāmontē tikai tīras detaļas. Katra grāmata, kas bija izraudzīta konkrētā gadaskaitļa ilustrēšanai, ja tā var teikt, katra konkrētā grāmata varbūt man tik ļoti nepārsteidza, cik pārsteidza šajā grāmatā bieži vien pamanāmais saturs, un bieži vien tas bija sakāms par dažos vārdos vai teikumos tajos, ko gribējās izraudzīties priekšlasīšanai, lai gan bieži vien bija tā, ka, teiksim, konkrētajiem gadaskaitļiem piemeklētajā grāmatā no attiecīgās lapus gribējās paņemt pat vairākus teikumus vai vesels rindklopus, jo likās, ka tas viss der. Vispirms jānozīmē lauki, kur sēs kukurūzu. Ko tu mūdi no miegiem pamodīšas runās te starpā? Tur ir labāk mute nekā vienību lipsts vai dzi, ko šis tur tā noliecies sēt pie tēva gultas pagalvja. Piemērotām īpašībām ziemeļu apgabalu, kur mados, ja nesuma periodi ir īsāki un ziedos vairāk nektārā. Kaut sadegšu graudus rīt malšu, ar zvaigzni pret zvaigzni, jo zinu, uz bizoņa ragā un iļņa, man nepratu sencīs man strina. Ja tādā vietā dvēselei būtu jāmājo, kā gan tā var būt un palikt tīrā kā burtnīcas laba. Man daudz labāk patīk domāt par Latvijas nodibināšanas dienu kā par dzimšanas dienu, kas mums visiem varētu būt kopīga un ko, protams, katrs savā mājā svin pēc saviem ieskatiem un domā par to varbūt kaut kādā ziņā mazliet citādāk, bet tajā pašā laikā tā visiem ir viena. Pūkstens jau bija pusseši, kas apzīmē vietu, kur aug liepas. Dzīvo tā lāk, it kā nekas nebūtu
noticis. Latvijas simtgada, manuprāt, ir ārkārtīgi nozīmīga jubileja. Tādā ziņā, ka cilvēki, kuriem tagad palēmēsies to svinēt, jau būs tās paaudzes, kas paši neviens nav pieredzējuši šo piedzimšanas brīdi. Un tas nozīmē, ka no vienas puses it kā ir pagājis jau diezgan ilgs laiks kopš Latvijas nodibināšanas. Bet, ja tā padomā, īstenībā jau 100 gadi tāds nieks vien ir. Un es domāju, ka vēl lielāks iemesls būs svinēt, tad būs pagājuši vēl kādi 100 gadi. Bet to atkal nedarīsim vairs mēs.